Tiešām liels prieks šodien būt jūsu vidū un redzēt tik plašu ārstu auditoriju. Kas gan labāk par ārstiem faktiski zina, cik liela vērtība ir veselībai un ka veselība patiesi ir pats īstākais kapitāls. Šodien ir svētku diena, šodien ir Pasaules veselības organizācijas apaļa jubileja un tādēļ es gribētu sākt ar sveicienu. Pasaules veselības dienā sveikt jūs visus. Un novēlēt labu veselību, un faktiski šī ir īstā diena, ka pirms mēs sākam runāt par sabiedrības veselību, par globālām lietām, par lietām, kas ir ļoti, ļoti svarīgas. Es domāju, ka ir īstā diena un īstais brīdis atcerēties un padomāt arī par savu personīgo veselību, un vai tiešām mēs katrs un ikviens domājam un daram visu iespējamo, lai uzturētu savu veselību kārtībā. Pārējot pie šīs dienas prezentācijas, man ir jāsaka, ka šogad ir vairāki apaļi jubileji notikumi ar apaļiem skaitļiem, kurus es arī pieminējuši savā prezentācijā. Un es domāju, ka jubilejas sakarā ir ļoti labi sākt ar atskatu nelielu vēsturē. Un jubilejas sakarā ir ļoti labi atcerēties, kādi tad ir bijušie sasniegumi, kāds ir bijis progress pasaulē 70 gadu laikā, kopš ir dibināta Pasaules veselības organizācija, kādas ir šie ceļazīmes un tās lietas, kur vērts atcerēties. Un tad, protams, domāt par nākotnes izaicinājumiem, jo saprotams, ka šis ir darbs, kas nekad neapstājas un kas ir jādomā visu laiku tālāk. Tā kā drusku ieskats vēsturē par Pasaules veselības organizācijas sākumiem, par pirmajiem gadiem, protams, mēs parunāsim arī par Eiropas reģionu, kāda ir Eiropas reģionam izaicinājumi un sasniegumi, un tad mēs nonāksim arī, protams, par Latviju, ko Pasaules veselības organizācija dara un sadarbojas Latvijā. Vēsturē ejot atpakaļ, tas bija 1945. Gads, kad apvienoto nāciju līga, tas ir sākums ANO organizācijai, pieņēma šo ļoti vēsturisko lēmumu, tas ir tūlīt pēc kara, kad ir milzīgi upuri, kad ir sagrauts sabiedrības veselības struktūras un veselības aprūpes sistēmas. Tātad nāciju līga ir nākusi klajā ar lēmumu, ka ir nepieciešama globāla organizācija, starptautiska organizācija, kas vadītu un koordinētu sabiedrības veselības jautājumus visā pasaulē. Tā ka šis ir sākums Pasaules veselības organizācijai, un šai organizācijai ir jābūt ANO sastāvā ar ļoti plašu mandātu, kas ir vērsts uz iedzīvotāju visu cilvēku pasaulē labākas veselības sasniegšanu. 1948. Gads, 7. Aprīlis, kad tiek pieņemta konstitūcija, un tās ir pirmās 61 dalībvalsts, kas šo konstitūciju pasludina. Ir ļoti svarīgi atcerēties un pirmsākumos, ka Pasaules veselības organizācijas konstitūcija faktiski nosaka šo ietvaru, kā mēs tagad to saprotam, ka veselība tā ir pirmām kārtām cilvēku tiesību jautājums. Ka veselība nav kāda privilēģija dāvana, kas pienāks kādam, bet kādam citam atkal nepienāks. Pasaules veselības organizācija definē ar savu konstitūciju, ka veselība pienāks visiem. Tās ir fundamentālas cilvēku tiesības, solidaritāte, taisnīgums, vienlīdzība, ir pamatvērtības, uz kurām būvēt veselības aprūpes sistēmu. Un veselība visiem, veselība ikvienam, tas ir šis sākums, un mēs tālāk redzēsim, kā tas ir attīstījies tālāk. Jau pašā sākumā Pasaules veselības organizācija piesaista pašus labākos jomas speciālistus, lai sāktu šo standartizācijas un vienotas sistēmas veidošanu starptautiskā līmenī. Un šeit es gribu pieminēt starptautisko slimību klasifikātoru, kas ir sākums. Mēs to visu labi zinām, tas ir standartizēts veids, kā tiek ziņotas un reportētas, klasificētas slimības. To lieto vairākās 100 pasaules valstīs, un tam ir bijuši jau vairākas revīzijas un vairāk izdevumi. 50. 40. Gadu beigas, 50. Gadu sākums, tā ir antibiotiku ēras sākums. Kad tiek atklātas pirmās antibiotikas un ka mums ir sajūta, ka mūsu rokās ir brīnuma līdzeklis un faktiski
Mēs drīz vien pieliksim galu visām infekcijas slimībām. Mēs zinām, ka tas tīri tā nav. Un faktiski no paša sākuma jau Pasaules veselības organizācija apzinās arī šos riskus un nāk lejā ar ļoti nopietnām rekomendācijām par to, ka antibiotikas ir brīnuma līdzeklis, bet tām ir jāpiet ļoti atbildīgi un lietošanai ir jābūt ļoti racionālai un tikai pēc indikācijām. Ļoti svarīgs punkts, tāda pieturzīme 50. Gadu sākums, 52. Gads, kad tiek atklāta polio vakcīna. Un Pasaules veselības organizācija uzsāk globālu kampaņu, kas ir vērsta uz pilnīgu polio vīrusa likvidāciju, izskaušanu. Tas ir milzīgs sasniegums, kur mēs esam pašreiz nonākuši ar polio vakcīnas plašu izplatību un imunizāciju visā pasaulē. Ir atklāts jauns ar vienu vakcīnas, un bija 63. Gads ir ceļš sākums vakcīnai pret masalām. Faktiski visa sākumu daļa, 50. 60. Gadi, ir tas laiks, kad prevalē infekcijas slimības, un arī Pasaules veselības organizācija savus akcentus, savus stratēģijas prioritātes vērš tieši uz infekcijas slimību kontroli, sistēmu stiprināšanu, uz higiēnas, sanitārijas normu stiprināšanu visā pasaulē un antibiotiku racionālu lietošanu. Nākamais solis ir 1968. Gads, kad Pasaules veselības asamblēja apstiprina pirmos starptautiskos veselības noteikumus, kas faktiski ir pirmais juridiskais legālais instruments, kas ir attiecināms uz visām pasaules valstīm un kas pirmie noteikumi nosaka, kādā veidā tiek uzraudzīta un monitorēta sešas nopietnās infekcijas slimības, kas tajā laikā ir ļoti, ļoti aktuāls. Un mēs runājam par holēru, mēri, dzelteno drudzi, bakālu un tīfu. Tā ka šie starptautiskie noteikumi ir juridisks ietvars, kas visām pasaules valstīm uzliek pienākumu šos infekcijas monitorēt un kontrolēt noteiktā kārtībā. 70. Gadi, kad joprojām ir imunizācija ļoti būtiska un Pasaules veselības organizācija nodibina paplašināto imunizācijas programmu ar domu, sadarbojoties ar citiem ANO partneriem, pirmkārt ar UNICEF-u, ka šī imunizācija, vakcinācija ir ārkārtīgi svarīgs instruments, tai ir jāsasniedz lieli. Ik viens bērns faktiski pasaulē, lai mazinātu bērnu mirstību no infekcijas slimībām, kas tajā laikā ir liels apdraudējums. Tajā laikā tiek izveidotas arī plašas citas jaunas programmas, un šeit es gribu minēt divas – speciālā reproduktīvās veselības programma ar domu veicināt pētniecību par seksuālo reproduktīvo veselību un tiesībām, kas ir jaunums tajā laikā. Tiek nodibināta arī speciālā programma par tropiskajām slimībām, par to pētniecību. Un faktiski mēs redzam jau tagad, ka šī programma ir ļoti, ļoti rezultējusies, ir ļoti sekmējusies, un piecas no tām slimībām, kas tika, kuru dēļ šī programma tika izveidota, jau ir likvidētas. Astoņas tika šeit minētas šī programmā, bet daudzas jau ir likvidētas. Ļoti būtisks solis arī ir Pasaules veselības organizācijas definētais un publiskotais pamatmedikamentu saraksts, kas tika pieņemts 1.77. Gadā, kas nosaka un definē un iesaka medikamentu sarakstu, kam ir jābūt visām nacionālajām veselības aprūpes sistēmām, kā pamatu pamats šis saraksts. Un šis saraksts ir veidots uz tādiem parametriem kā drošība, kā efektivitāte un izmaksu efektivitāte. Tas joprojām ir aktuāls un tas ir tulkots 40 valodās, arī Latvijā tas, saprotams, ir pieejams un aktuāls. Tika minēts jau vairāk kārtiek šis ļoti lielais pavērsiens vēsturē. Tā bija starptautiskā konference Almatā 1978. Gadā, kad pirmo reizi tika pieņemta deklarācija par primāro veselības aprūpi, liekot pamatu plašākai pieejamībai, liekot pamatu veselības sistēmu uz to, ka tieši primārā veselības aprūpe ir stūrakmens un pamats, kas rada pieejamību, kas rada
pakalpojums, kas ir tuvi iedzīvotājiem. Faktiski šī definīta, šī deklarācija radīja nu, tādu pamatu mūsdienu izpratnē par primāro veselības aprūpi. Un tās novirzītie mērķi bija tiešām šī veselība visiem, veselība ir pieejama visiem neatkarīgi no mantriskā stāvokļa. Tā kā arī deklarācija ir 40 gadu jubilēja šogad. Likvidētas bakas pēc ilgstošas koordinētas globālas vakcinācijas kampaņas kopā ar citiem partneriem ir likvidētas bakas. Ļoti svarīgs punkts ir tas, ka tika atklāts AIDS izraisītājs, un drīz pavisam pēc tam, tikko tas tika atklāts, ir nākuši klajā jau 70-80. Gadu vidū, 80. Gadu beigas. Mums ir pieejami jau pirmie antiretrovirālie medikamenti, kas ievērojami uzlabo AIDS, samazina mirstību no AIDS un ievērojami kontrolē situāciju pasaulē. Tas ir ļoti ievērojams šis punkts, šis pavērsiens, un Pasaules veselības organizācija arī maina prioritātes par nākamie 10 gadi, 20 gadi faktiski ir AIDS ērā, un Pasaules veselības organizācija mēģina darīt visu iespējamo, lai AIDS tiktu apturēts un galvenais, lai medikamenti būtu pieejami īpaši tiem, kam ir trūcīgi, kam tie ir vajadzīgi, kam ir diagnoze, bet kam ir pavisam trūcīgi apstākļi. DOTS, tuberkulozes terapijas uzsākšana, es domāju, tā ir mums ļoti labi zinām. Tuberkulozes kā globālais killers joprojām ir aktuāli, bet šī DOTS jaunās terapijas uzsākšana un plaša ieviekšana pasaulē devus ārkārtīgi labus rezultātus. Un tuberkulozes joprojām ir aktuāli, tomēr tuberkulozes gadījumu skaits samazinās, joprojām ir ļoti aktuāli multirezistentā tuberkuloze. Mēs joprojām runājam par kādiem 10 karstajiem punktiem attiecībā uz multirezistento tuberkulozi pasaulē, un arī Latvija ir viens no šiem punktiem, bet neapšaubām šeit ir ļoti labs progress sasniegts. Pasaules līderi nāk klajā ar 1000 gadus attīstības programmu. Šī ir tāda liela politiska apņemšanās, ko 2000. Gadā nu, līderu saietā pieņem šo programmu uz nākamajiem 15 gadiem, nosprožot konkrētus mērķus. Šī ir ANO programma, kuras mērķis ir mazināt nabadzību, uzlabot labklājību visā pasaulē. Tā ka šie 1000 gadu mērķi ietver arī veselības mērķus, tas ir mērķis par AIDS samazināšanu, par mātes mirstības samazināšanu. Un šīs programmas rezultātā ir daudz politisko apņemšanos, finanšu resursi ir mobilizēti, un mēs redzam ļoti labu progresu. Un 2002. Gads tiek paziņots kā brīvs no polio vīrusa Eiropas reģionas. Arī pasaulē mēs esam pavisam tuvu pie pilnīgas polio likvidācijas. Šī gada jau faktiski reģistrēti tikai 6 gadījumi ar polio vīrusu jaunie gadījumi, šie visi ir Afganistānā. Tā ka mēs varam teikt, ka faktiski nu, gandrīz 100% gadījumu pasaulē brīva no polio vīrusa. Nākamais nopietnais pavērsiens ir jauns likumdošanas, starptautisks likumdošanas instruments, kas ir Pasaules veselības organizācijas apstiprināta pieņemta tabakas kontrolas konvencija. Tas ir tāds ļoti globāls pavērsiens. Faktiski šī konvencija nāca spēkā pēc gandrīz 10 gadu ilgas sadarbības ar darību valstīm. Milzīga pretestība, milzīga cīņa bija, protams, no tabakas industrijas puses, milzīgie lobby. Tomēr šī konvencija tika pieņemta, un kuras mērķis ir ierobežot, mazināt tabakas izplatību, tabakas īpatsvaru, kā mēs zinām, ka tabaka ir ļoti nopietnas riska faktors. Tā ka šī konvencija ir ratificēta visā 181. Dalību valstī, Latvijā ir ratificēta, un tas ir ļoti nopietnas instruments cīņā pret tabaku. Pasaules starptautiskie veselības noteikumi atkal tiek pārskatīti 2005. Gadā. Šis vēl viens instruments, es minēju par sešām infekcijām, kur sākotnēji viņi bija domāti, bet tagad noteikumi ir paplašināti, iekļaujot arī citus draudus sabiedrības veselībai. Un tā ir noteikta kārtība, kā valstīm ir jāziņo par šiem iespējamiem draudiem. Un tās mērķis, šo noteikumu mērķis ir
ir mazināt un nepieļaut sabiedrības veselības draudu izplatību pār robežām. Tas attiecas gan uz infekcijām, gan arī uz dažādām vidas katastrofām, uz jebkuru apdraudējumu, kam ir pārrobežu izplatības riski. Pateicoties ļoti sekmīgajiem infekcijas slimību programmām visā pasaulē daudz gadu garumā, mums ir samazinājusies bērnu mirstība. Un 2008. Gadā pirmo reizi Pasaules veselības statistika rāda, ka ir notikusi globāla maiņa. Galvenais nāves iemesls pasaulē vairs nav infekcijas slimības, bet tās ir kroniskās neinfekcijas slimības. 2000. Gads, 2000 pavisam nesen pagātne, kad mēs dzirdējām un redzējām notikumu saistībā ar Ebola vīrusu mazīgiem uzliesmojumiem Rietumā Āfrikā, un tur bija Pasaules veselības organizācija ļoti iesaistīta. 2015. Gads, kad ir deklarēts Eiropas reģions kā brīvs no malārijas, savukārt mēs joprojām dzirdējām par Ebola izrosu, joprojām bija Ebola izrosnojums, kas tika sekmīgi likvidēts, bet pēc tam bija Zika vīrus, kas radīja nopietnas pārdomas un sabiedrības veselības apdraudējumus, un Pasaules veselības organizācija bija pieņēma lēmumu iedarbināt arī šos ārkārtas mehānismus. Eiropas reģionā ir neapšaubām progress, mēs dzīvojam ievērojami ilgāk nekā agrāk, ir samierzinājusies mātes mirstība, ievērojami 15 gadu laikā tuberkulozes rādītāji ir krietni uzlabojušies, bet jāsaka arī Eiropas reģionā ir attīstība ārkārtīgi nevienmērīga, ir valsts, kur ir ļoti labi rādītāji, bet ir valsts, kur ir progress ir stipri mazs. Un šeit mēs runājam par 53 pasaules veselības organizācijas reģionu, Eiropas reģionu valstīm. Sasniegumi joprojām ir, ka mums šī konvencija, tabakas kontrolas konvencija, mums ir arī Eiropas Savienības direktīvas, kas mums dod ļoti labu pamatu cīnīties pret tabaku. Savukārt izaicinājumi jaunie saistībā ar hroniskajām slimībām riska faktori. Eiropas reģions ir tas, kur alkohola patēriņš ir vislielākais pasaulē, liekā svara un aptaukošanās epidēmija, kas ir aktuāla, un milzīgais tabakas patēriņš joprojām. Pasaules veselības diena, mēs esam šeit, un mēs šīs dienas mērķis ir, ko angliski mēs sakām, universal health coverage, šī dienas tēma, kas nav īsti perfekti iztulkots latviešu valodā, mēs ilgi pārdomājām, un es domājam, ka tas varētu būt visaptverošs veselības aprūpes nodrošinājums. Faktiski tā doma ir pavisam vienkārši, ka tas ir par to, ka ir jābūt pieejamiem, kvalitatīviem veselības pakalpojumiem, ikvienam, kam tas ir nepieciešams, un galvenais šeit ir nenonākot finansiālās grūtībās. Tā ka, lai nebūtu šī izvēle jāizdara, vai cilvēks var atļauties aiziet pie ārsta, tad, kad viņam tas ir vajadzīgs saistībā ar veselību, vai viņam tomēr šī mēnesī ir svarīgāk nomaksāt īres rēķinus un citu mājasaimniecības izdevumu. Tā ka šis ir šīs dienas temats, šīs dienas konferences tēma, par ko mēs šodien visu laiku runāsim. Es ilgāk nepakavēšos par Latvijas stāvokli un par Latvijas izaicinājumiem. Es zinu, par to runās nākamie runātāji un īpaši profesors Ķirs Briģis, kas savā uzstāšanās, savā prezentācijā runās par finanšu riskiem, par aizsardzības mehānismiem, arī balstoties uz Pasaules veselības organizācijas datiem un pēdējo pētījumu, kas ir pavisam nesen nācis klajā. Pavisam īsi varēs Pasaules veselības organizācija kopumā tā apvieno visas pasaules valstis, 194 dalībvalstis, tā organizācija patiešām ir par dalībvalstīm. Latvija ir kopš 91. Gada un mūsu sadarbība ir balstīta uz līgumiem un tās ir absolūti balstītas uz Latvijas vajadzībām. Latvijā ir arī Pasaules veselības organizācijas ekscelences centri, un šī ir mūsu iespēja rādīt Latvijas sasniegumus pasaulē, izmantojot Pasaules veselības organizācijas platformas. Un šeit es gribu minēt tuberkulozes centru, es saprotu, tūlīt pabeigšu savu sakamu. Tātad mums ir ekscelences centrs par multiresistento tuberkulozi, par ko mēs ļoti lepojamies, un mums nākamais tiks veidots šis ekscelences centrs par medicīnas izglītību Rīgas Stradiņu universitātē. Mūsu pamatmērķis ir atbalstīt veselības ministriju, kas ir mūsu galvenais sadarbības partners. Un, kā es minēju, mūsu mērķis ir tiešām atbalstīt veselības politiku Latvijā, tādu, kas ir balstīta uz pierādījumiem, uz starptautisko praksi,
ar vien labāk, ar kopīgu mērķi, lai iedzīvotājiem būtu labāka veselība. Un šis ir tas brīdis, kad es gribu no sirds pateikt paldies Veselības ministrijai par ļoti, ļoti produktīvu rezultātiem orientētu sadarbību. Un pateikt paldies visiem sadarbības partneriem, arī ārstu biedrībai, visām profesionālām asociācijām, ar ko mēs esam kopā strādājuši daudzu gadu garumā. Liels paldies par jūsu uzmanību, es atvainojos par pārtērēto laiku. Paldies!